Līdz 26. februārim daļa Saeimas ēkas izgaismot Ukrainas karoga krāsās. Apgaismojums ieviests sākot akciju Gaismu Ukrainai. Akcijā Latvijas iedzīvotāji aicināti ziedot Ukrainai gaismas avotus, LED spuldzes, uzlādējamos LED lukturus, portatīvās akumulātoru baterijas un pārnēsājamās uzlādes stacijas, vai arī ziedot līdzekļus to iegādē. Latvijas sabiedrība ļoti daudz jau gada laikā ir atbalstījusi Ukrainu, un mēs kā civili iedzīvotāji, mēs nevaram nosūtīt ieročus, tas ir valstu politiķu un NATO darbs, bet mēs varam dot to, ko katrs var iedot gaismu. Ukrainā visi zina par Latvijas palīdzību. Arī Saeimas priekšsēdētāja vizītē tas tika parādīts simboliski un arī parādīt to, ka cilvēki Ukrainā sagaida palīdzību no Latvijas arī turpmāk, lai mēs varētu kopā uzvarēt šo ļaunumu. No Krievijas puses. Akcijas rīcība. Enerģijas taupīšana Ukrainai ir ļoti svarīga, jo arī enerģētikas objekti ir viens no Krievijas armijas uzbrukuma mērķiem.